Nastjā, pastāsti, kā ir, kur ir tā atšķirība, trenēties vienai vai trenēties divatā? Nu, divatā ir daudz foršāk, var uzspēlēt, var uztaisīt kaut kādai spēlēji tuvākus vingrinājumus un kompāniju un daudz arī pozitīvāk noteikti. Kā tu raksturot šo darbu, ko jūs ar Mišu darat? Tā, kas tas ir? Jā, un tas sākuma posms, daudz kustības, bumbas kontrole, koordinācijai, uzdevumi, kaut kādas mazas lietas attīstīt, kuras attīstīt sezonā nav vienkārši laika. Kas ir tās lietas, ko tu slīpē šeit? Aizsardzība, serve? Šodien vairāk treniši bija uz aizsardzību, tieši uz bumbas kontroli ar vienu roku un uz kustību, uz pareizu stāju, ātrumu, uz daudzām lietām. Jūs galvenais treneris, Damjans, šobrīd arī iepauzē? Mums šobrīd vēl notiek tas process, kad mēs mēģinām sakārtot lietas un pagarināt līgumu ar viņu. Labi, kad jums ir brīvlaiks izstāstīt? Tagad vēl īsti nav laikam, ja jūs gaidat to pasaules tūras finālu. Jā, man bija, es paņēmu pauzīti pēc Eiropas čempionāta. Sanāk mēnesis, kaut kur sanāca tāda pauzīte, aizbraucu uz Japānu, bija ar Mišu kopā uz turnīru Itālijā, kur viņš arī otro vietu izcīnīja, tā kā bija forši. Bet volejbols arī man pietrūks, man patīk trenēties. Labi, es saprotu, ka Tīna ir Amerikā, ja? Jā, Tīna Amerikā trenējās tur, satiksimies tikai Dohā uz finālu spēlēm. Cik svarīgs jums ir tas pasaules tūras fināls? Tas ir tāds ļoti atbildīgi mačs vai vienkārši tur jāpiedalās, jo esat tikuši? Nē, vispār nekāda atbildība nav, tur punkti nekādi nav, mēs vienkārši aizbrauksim tur prieka pēc uzspēlēt, tāpēc, ka sen nebijam spēlējušas. Jā, kaut kādu naudiņu nopelnīt, nu redzēs, kā mums ies, vienkārši mēģināsim izbaudīt to turnīru. Labākās komandas mēģināsim priecāties par spēli, kāda mums ir, un jā, izbaudīt galvenais. Jā, apsveic, jūs bijāt pirmās rangā, tagad šonedēļ jau otrās. Cik tas nozīmīgs ir sasniegums, tavuprāt, Latvijas volejbolām jums pašām, ka jūs bijāt tajā pirmajā vietā? Man liekas, Latvijas vēsturē tas noteikti ir ļoti nozīmīgi. Es arī Mišam teicu, ka visi tagad mēs esam tā kā mazās Latvijas legendas, jo divreizējais Eiropas čempionus, pusfinālistas olimpiskajās spēlēs, un tagad vēl dabūjam tā teikt to mazo titulu kā pirmās pasaules rangā, tā kā tas gan ir forši, vēl paliek tikai pasaules čempis. Labi, kāds jau tagad ir turpinājums? Nospēlējat pasaules tūras finālu decembra sākumā, jā, un tad arī ņemat pauzīti? Jā, mēs vispār nezinām, kāds būs kalendārs, tā kā domāju, ka saņemsim to varbūt tikai kaut kādā decembrī, un tad jau sēdēsim un plānosim, un jā, liksim treneriem darīt savu darbu, un zinām, ka noteikti nākošu gadu notiks pasaules čempionāts Austrālijā novembrī, gatavosimies tam. Ar Damjanu sadarbību tā kā griba turpināt, tur es saprotu formalitātes vēl palikuši. Jā, viņš ir ļoti labs treneris, mums ļoti patika, tāpēc mēs gribētu turpināt, redzēs piedāvājumi, gan viņam ir daudz. Bet tas tikai parāda to, ka mēs arī esam laba komanda un labi spēlējam, ka visi grib mūsu treneri dabūt rokās. Jūs gan pašas esat pacēluši savu līmeni, gan viņš arī savu vērtību, vai ne? Jā, noteikti. Sezonā vēl tas viens starts ir, bet mēs jau tevi esam iepriekš runājuši, bet tagad jau, kad ir vispār jau rudens ziema tuvojās, kā tu vērtētu tādu stabilākā, labākā sezonu jums? Es teiktu, ka jā, tā ir tāda pirmā sezona manā karjerā, kad mēs izcīnījām tik daudz medaļas un parādījām labus rezultātus arī olimpiskajās spēlēs. Bija tiešām rezultātiem bagāts gads, ir par ko priecāties, ir par ko sevi paslavēt. Paldies par super sezonu. Paldies jums par atbalstu. Paldies tev. Paldies.